Raidījumā 3/4 skatieties. Ir atnācis jaunais mācību gads, tāpēc analizēsim, kā Latvijai sokas ar deinstitucionalizācijas ieviešanu un kādu atbalstu ģimenēm piedāvā Rīgas pašvaldība. Vasara ir pagājusi, bet ielu remonti rit pilnā sparā. Pētīsim, ko vajadzētu darīt, lai tie nesagādātu problēmas pārvietoties. Kaspars trakos virs Rīgas, lai pēc tam kopā ar mani dotos uz Latgales sirdi Rēzekni. Skatieties raidījumu 3/4 šo svētdien 10:00 vakarā kanālā RTV.